Re, viss ēters ir te! Kas būs redzams Latvijas televīzijā no 15. novembra. Tātad jau no rītdienas radītas 4 dokumentālās īsfilmas par skolotājiem mūzikā. Un par visu plašāk runāsim turpmākajās minūtēs. Uz sarunu mums pievienojas filmu režisore Žaklīne Zābere-Gāga un Emīla Dārziņa mūzikas skolas vadītājas vietniece, skolotāja koncertmeistere Ieva Sārja. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Labrīt, prieks jūs redzēt šorīt pie mums. Nu tad parunāsim par šīm dokumentālajām īsfilmām. Noteikti viss sākās jau ar ideju. Tieši tā. Kā tas sākās? Vēl viens mazs labojums, nevi precizitāte, kad filmas ir ne tikai par mūzikas skolotājiem, bet 4 mākslas skolām, kas mums ir gan vizuālā, gan arī kustību deju. Jā, ideja radās pilnīgi nejauši tikšanās reizi ar vienu no filmu varoņiem Raimo Lielbriedi, kur vienkārši tā tas kaut kā izveidojās, ka mēs stundu runājām vienkārši par dzīvi un aiz tā skolotāja tēla. Pie kā es tā kā vērsos tajā dienā ar konkrētu profesionālu vajadzību, es ieraudzīju ļoti skaistu trauslu dvēseli, dzīvu cilvēku ar savām interesēm un nodarbēm. Un iznākot laukā, bija pilnīgi tā sajūta, ka tas ir jāredz vēl kādam, ka es šiem te skolotājiem tik pieņemtā tēla, aizmūrē ir brīnišķīgs dzīves cilvēks ar savām interesēm un nodarbēm. Mm-hmm. Un kā tad pēc tam jūs izvēlējāties tos pārējos, jo es domāju, skaidrs, ka daudz šādu skolotāju, par kuriem vajadzētu šādas filmas uzņemt, bet kaut kādi atlases kriteriji droši vien tur bija? Jā, ziniet, es centos palikt kaut kā tā neitrāli tajā visām lūdzu skolu vadībām primāri man ieteikt tos kandidātus, jo tieši tā ir ļoti daudz, kuriem ir papildus kādas nodarbošanās, bet bija jādomā arī vizuālā kategorijā, lai mums ir ko vizuāli parādīt, mm-hmm. lai tas nav gluži darbs pie datora, lai arī tas arī var būt saistoši un interesanti. Tā kā... Un Ieva Sārja ir viena no tām īsfilmu varonēm, ko tad arī redzēsim šajā 4 sēriju ciklā. Ieva, sakiet, nu, kā jūs jūtaties kā skolotāji mūsdienās tagad šajos apstākļos, kad darba daudz noteikti, skolotāja deficīts arī ir? Nu, kā jūs jūtaties? Īstenībā es jūtos ļoti, ļoti labi. Tad, kad ir vienmēr tās sarunas par to, kā lai motivē strādāt skolā, es īsti nesaprotu, kur ir problēma, jo man tik ļoti patīk strādāt skolā, ka es nevaru sev absolūti iedomāties strādāt jebkur citur. Kā ir ar tiem bērniem, studentiem? Kā motivēt viņus mācīties? Tur ir kādi izaicinājumi? Protams, izaicinājumi ir vienmēr, bet tieši tas, ka mūs saista viena interese par vienu lietu, tātad manā gadījumā tas ir par mūziku. Tas jau ir tas, kāpēc patīk. Bērns vienmēr nāk ar absolūti svaigu interesi par jebko un uzdod jautājumus, kuriem nekad nevar būt gatavs. Piemēram, kāpēc šai klasē ir 2 durvis un tam līdzīgi. un tas ļauj vienmēr saglabāt gan humoru izjūtu, gan tādu dzīvu skatu un svaigu skatu uz lietām, kas liekas pierasts. Kā jums pašā bija kļūt par šādas te filmas varoni? Protams, ka tas arī tagad skolotāja profesija tiks izgaismota droši vien jaunā veidā, jauna uzmanība tam pievērsta. Kā jūs jutāties šajā lomā? Pirmajā mirklī bija ļoti pārsteigta un kāpēc man tieši tāds gods, jo es strādāju tādā kolektīvā, kur katrs skolotājs ir milzīga personība ar milzīgu pienesumu Latvijas kultūra izglītībā. Pēc tam es vienkārši ļāvos un uzticējos. Žaklīne, ko jūs pamanījāt gan par Ievu, gan arī par citiem stāstu varoņiem? Nu, kādi viņi ir, kādi viņi atklājuši, nu, kādi viņi ir dzīvē, teiksim, kādi viņi ir kameras priekšā, kādi viņi būs šajās īstfilmiņās? Ziniet, es tieši par to es domāju, pēc tam, kad filmas jau tapa, ka paldies Dievam, kaut kā atkal ļoti izdevās sajust šo te cilvēku un pirms es sāku vispār viņu filmēt, jo ir gadījumi, kad cilvēks ir viena saruna mums privāti un kameras priekšā ir kaut kas pilnīgi cits, bet šajā gadījumā par Ievas tieši nodomāju, ka viens no visorganiskāk runājošiem cilvēkiem kamera priekšā vispār kāds manā pieredzē ir bijis un intervēts ir ļoti daudz, tā skaitā aktieri. Tā kā, manuprāt, vispār es Ievas sižetā kameras klātbūt ļoti maz jūtu un nu, katram varonim bija kaut kas savs, bija kāds, kuram vairāk ir, teiksim, jāmēģina viņu ielikt ikdienišķākā situācijā vai jautājumos, jo viņš ļoti nes to savu reprezentatīvo tēlu, bet ne tādā sliktā ziņā. Viņi vienkārši viss ir skatūs cilvēku un skaidrs, ka tas ir nu, raksturīgi. Man nebija tādu aizķeršanos problēmu un katrs no viņiem man šķita tiešām ieinteresēts, līdz ar ko viņi, nu, viņi nespēlēja. Viņi bija patiesi, es arī gāju uz viņiem tā teikt, zināmām vidēm, vietām nešokēju, neiemet kaut kādu. Tas nebija plāns šajās filmās. Šajās filmās bija sajust to viņu skolas pusi, kas ir viņiem organiska, un viņu vaļasprieku pusi, kas arī ir viņiem zināmā vidē. Kas ir jūsu vaļasprieki?
Putni. Putni. Jā, iešana dabā. Mans vaļasprieks ir iet dabā, skaitīt putnus, veikt uzskaites, nodot datus un tādā veidā pielīties arī dabas aizsardzībā. Mēs tiekamies ar jums tādā zīmīgā laikā, valsts svētku nedēļā. Kas varbūt ir tas, mēs jau par kultūru izglītību nedaudz ieskicējām, bet kas varbūt ir tas tā kopumā uz mūsu sabiedrību šobrīd raugoties, par ko jūs priecājaties un kas varbūt nu, ir tāds, ko gribētos novēlēt Latvijai un Latvijas sabiedrībai visā šajā kontekstā? Jautājums, uz kuru mēs nebijām gatavojuši. Es domāju, ka tas, ko es gribu novēlēt, ir tādu lepnumu par lietām un mūsu kvalitātēm, kas mums ir. Īstenībā tepat acu priekšā ikdienas saredzēt to, kas ir skaists un vērtīgs un ko mēs daram labu un par to bez kaunēšanās stāstīt pārējiem. To es novēlu. Žaklīna, jūs? Es pievienojos, tas ir īstenībā tas, ko es domāju, ka nevis dzīt jociņas par palāko viduvējo latvieti, bet paskatīties uz mums, ka mēs esam ļoti spējīgi un katrs tādi vērtīgi, ja vien darām to, kas mums no sirds patīk. Jā, cik krāšņi patiesībā mēs esam nevis tie pelēcīgie. Ne? Tāpat kā īsfilmu varoņi, bet jā. Ilgtermiņā šis projekts arī es plānots? Es ceru, jo sākums ir man zināmās skolas, man ierastākā vide, bet kopumā tā doma bija, un es jau tā kā ieminējos izglītības ministrijā, un ja mums šis ir tā teikt, manuprāt, veiksmīgi izdevies, tad gribētos apmeklēt arī skolotājs ārpus Rīgas. Un, tik plaša tā profesija tomēr, un tik daudz speciālis noteikti visā valstī. Un kāda bija iespēja no pirmā skolotāja dienas seansa skolā iekšēji, tad iznāca laukā skolotāja patiesi iedvesmot ar vēlmi kaut ko iet un darīt, vēl bez tā, kas viņam jau ir jādara, līdz ar ko es domāju, ka tas efekts ir sasniegts un pat varbūt negaidot, un ka tas nodara plašāk. Jā. Nu, ko tad varam aicināt tikai, protams, cilvēkus skatīties? Jums priecāties jau par padarīto darbiņu un, protams, vēlam veiksmi arī tālāk ikdienas darbā. Jā, jau no rītdienas, no 15. novembra, 22.34 nedēļas pēc kārša Latvijas televīzijas pirmajā kanālā. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Žaklīna Zābergāga, filmu režisora un arī Ieva Sārja, školotāja no Emila Dārziņa mūzikas skolas šorīt pie mums.